Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Šobrīd, netik vieglos laikos, mūs atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Katru mēnesi ap 500 kredītņēmēju samazina savu procentu likmi, ikmēnešu maksājumu un atmaksas termiņu. Ja tev ir vismaz viens kredīts, pārkreditācija, ja besošā procentu likmes samazināšana ir visefektīvākais veids, kā kompensēt pieaugošās cenas. Piedāvājums tikai saimnieciskās darbības veicējiem. Un šodien pie mums ciemos ir savulaik, viens no spildākajiem, ne pats spildākais Latvijas saspēles vadītājs, super talants, faktiski NBA līmeņa spēlētājs savulaik, kurums tikai mazliet līdz tam pietrūk, Kristaps Valters, sveicināts. Čau, čau. Čau. Es skatos tavā karjerā, tu esi spēlējis 12 dažādās ārzemju komandās, tu esi spēlējis, vecīt, tā tad Turcijā, Vācijā, Itālijā, Krievijā, Spānijā, Grieķijā. Daļai Grieķijā. Vācijās un Spānijās un atkal Turcijās 12 dažādas ārzemju komandas. Kā notiek tās sarunas par piķi? Kā tas notiek? Tev ir tirgot cena, pieņemsim veiklā gurķi. Nu maksā tur gurķi 3,50, 3,80, tur tā. Saspēles vadītāja vidējā cena. Kā nu, man tas man interesē? Aģents. Ir aģents. Jā. Protams, varbūt es pa sev pastāstīšu, es nezinu, kā tas notiek, bet tad, kad es biju jauns, jau, jā, es spēlēju junior izlasē, pirmkārt, mēs jau tikām top 4, jā, pusfinālā izstām labas komandas tur, un mums bija priekš Latvijas tas baigais sasniegums, un tad jau tevi tā cena, jā, tu spēlē no tādas valsts, jo Latvija tad nebija novērtēta, tagad jau viņi ir tā kā basketbolu, varētu teikt, nu, liela valsts šobrīd, jā, mums ir NBA veči, mums ir tā, bet tad, kad mēs vēl uzsākām, jā, nu, mums vēl nebija tas, uz mums skatījās tā ot kaut kāda, valsts, ja, tur maziņa valsts vēl pie tam, ja, un tie spēlētāji nebija daudz, ne NBA, ne Eirolīgās un tā tālāk, ja, un tas būtu mūsu baigais kāpums, ja, un no tā arī sākās tad, ja, sākas nākt skauti, aģenti klāt, ja, un nāc man piedāvājums no FS Pilsen, protams, tu paņem aģentu, viņš pārunājās, viņš šmeklē variants, piedāvā mani, video sūta, ja, un tad arī piedāvā tur kaut kādu variantu, kas ir sakarīgi tam vecumam, piemēram, man bija 18 gadi, ja, un es parakstīju ar FS Pilsen. Un es parakstīju ļoti labu piķi parakstīju. Ja, kāda bija tev alga? Nu, tur bija Sotaks, jā, tajā pirmajā 100 gadā. 100 tūkstoši. Jā, viss kopā beigās sanāca, varbūt pat pāri. Pirmajā pirms gadā. Pirms nodokļiem tur ar bonusiem vēl bija... Nē, tur vispār aizmirst tādas nodokļas Turcijā. Tur Turcijā nav nodokļa, tur vienkārši ir... Cik tev maksā, cik tev ir kontraktā, cik tev ir, jā, tā kā, nu, es domāju, tā bija ļoti liela nauda priekš tā vecuma, tiešām es domāju, kad pa lielu pat, jā, saprotu. Tas ir kurš gads tagad? 99. Jā. 99. Gadā es pabeidzu bročos, jā, un tad es jā, pēc jau, tas... tā bija pēdējais pasaules kausa mums, mēs tikām pasaules kausā junior izlase, jā, tas jau arī bija. Jā. Daudz aizbrauc uz koledžām, Raicis Grafs aizbrauca, Māris Ļaks aizbrauc uz koledžām spēlēt Valparaiso Providence, jā, un man bija piedāvājums no FS Pilsen 5 gadu kontrakts, jā, man bija miljons kaut kādi 205 gados kontrakts, jā. Cik tā bija gadu? 18. Bet pirmajā gadā man bija pārturs, beigās dabūju kaut kur pārsota, kam es vēl neatceros sīki, ja, bet ar visiem bonusiem, jo es biju pieskaitīts pie FS Pilsen, nu pasaprotēt, ir tā komanda, viņa bišķiņ savā Anadolu FS šobrīd, ja, tā komanda. Un bija baigais budžets, tur jau spēlēja Mulamēroviči, Drobņaki, tur Koglu, tur bija tādi veči, ja, kas pelnīja miljonus tad jau, ja. Un tev iedod tādu kontraktu, ja, ka tu redzi, ja, ka tu vēl pēc 5 gadiem varētu 1,200,000 nopelnīt, ja. Un neko man izīrēja Antaļijā toreiz tajā, nu, Murat pašā, jā, un es vienu gadu nospēlēju ļoti labi Turcijā tajā gadā. Vienkārši Ergins Atamans bija man galvenais pirmais treneris ārzemē, ja, tā kā viņš šobrīd vinnējis divas Eirolīgas pēc kārts, ja, nu, Eirolīgā ar Anadolu Efes, tā kā, nu. Klausies, atgriežoties pie naudas, tagad aģents saka, klausies, Kristapa, no, viņi piedāvā, es izmirsu, viņš tā pīpē, tā nervoza, stāv tāds konjaks, viņi piedāvā simtiņu. Tu var pateikt, tev baigi maz. Nu, varbūt ne karjeras sākumā, bet vēlāk, nevar 150. Nu, teiksim, tu tur piedalies vai to, ko aģents atnāk? Nē, protams, ja man neapmierina, jo tu jau apmēram zini to cenu, tu, ja esi, jo tu esi vairāk tajā basketbolā, jo tu vairāk komunicē ar spēlētājiem, ar aģentiem, tu klausies komandas, cik katrs ko saņem, un tā jau tu zini apmēram plus mīnus savu vērtību, bet protams, ka komandas sev izvēlās, nu, cik mums ir budžets, cik mēs gribam iedot tam saspēles vadītājam, to nav, cik viņi ir atvēluši. Jo parasti saspēles vadītājs un centrs, nu, tie divi galvenie praktiski veči, ja, ko pirmais, nu, komplektē sastāv, jo viņu viens ir, kas tev diriģē visu laiku, ja, un otrs ir zem groziem, ja, kas ir reāli
balss. Nu, tā vismaz skatās uz to, uz to visu, kā plāno komandu komplektēt. Treneru un GM. Ja? Tā kā... Nu, ko ņems? Bija sudīgāk veids par tevīm paņemst, tāpēc, ka viņš ir čuču lētāks? Var arī tā būt, tāpēc, ka ir aģentiem ar treneriem kaut kādi kontakti. Nu, visur ir tas biznes, tu pats saproti. Viņš nav no gaišākajiem. Ja? Viņš ir diežam tumšs. Ja? Un futbolā vispār, ko mēs klausam, kas tur notiek. Ja? A, kas tur tumšs? Nu, tādā ziņā, ka zem galva daudz kas ir. Un man ir tas. Un viņi jau tur sarunā kaut kādas lietas. Arī pat tā ir. Ja? Protams, ne jau visur. Ja? Bet ir iespēja tā, ka treneri ar aģentiem sarunā un tad kaut kādu naudu sadala. Gudri, saprot? Tā kā... Respektīvi, varbūt tās par Kristofu Valteri paraks līgumu piemēram par pus miljonu, bet tev pasaka, ka tev piedāvā 200 tūkstoši. Nu tā var, nu, apmēram, varbūt, ja tur tādās lielās summās un tas ar tādiem labiem spēlētājiem un top līmenī, varbūt tas nenotiek mazāk, ja? Bet kuri jau zemāks līmenis, ja? Tāds vidējs līmenis, tur jau kaut kādās kreisajās valstīs noteikti tas notiek. Kur tev bijusi lielākā alga? Malagā. Malagā. Jā. Malagā bija pus miljons man, jā. Tā kā, nu, tā bija tāda Eirolīgas komanda, jā, kas tiešām man bija, tie man bija griezti, jā. Es pirms sezonu, pirms Fonam Brades es nospēlēju nenormāli, nu, Fonam Brades, nu, tas bija pirms Malagas, es nospēlēju ļoti labi Fonam Brades sastāvā, jā. Man bija izcila sezona, mēs tikām top 8, play-offos mums čučut pietrūk, lai Karaļu kausā spēlēt, jā. Man bija tur baigie veči, es jau tur arī iepriekšējos podcastos stāstīju, tur, ka tur, nu, man bija tiešām divi NBA veči, bija Eirolīgas veči, bija Spāņi, ļoti labi spēlētāji, nu, mums bija nokomplektēts sastāvs, mums bija nepaveicās, jā, tur. Bijombo aizbrauc uz NBA un treners vairs negribēja viņu apakaļ, un viņi nodarbtēja top 8 NBA, un viš tur aizgāja, pēc tam vēl joprojām Feniksā spēlē, viņam labu līgumu, tur miljonu spēlē, tā kā. Ja viņš būtu palicis komandā, nu, man bija divi labākie garajā, Jons un Bijombo, ja, kas pēc tam aizgāja uz Real Madrid un kas uz NBA aizgāja, tad iedomājies, nu, ACB, kāds tas ir spēks, ja, diviem garajiem, ka tu no apakšas neesi tik viegli nevar iemest. Uzreiz mazajiem vieglāk spēlēt, tā kā, nu, tā bija tāda sezona, un es aizgāju uz Malagu pēc tās sezonas, tā kā. Es jau tu sāc... Fona Bradja, kas piedāvāja uz 3 gadiem 1,200 000 pēc tam, pēc tās sezonas, un pēc tam es aizgāju tikai uz Malagu uz vienu gadu pa pus miljonu. Reāli es varēju iet uz maks, nu, uz garantēto kontraktu pa 1,200 000, jā. Bet, nu, tas līmenis, turam, zemāks. Es gribēju Eirolīgu, es vēl zinu, kā tajā vecumā man likās, nu, es nebiju spēlējis Eirolīgā, jo man pagāja 8 gadi, lai sev pierādītu. Un tikt Eirolīgā, citi jau tur 18-19 gados tiek, bet mums tomēr tā iespēja nebija tik liela pēc Padomju Savienības, ja mēs bijām tie pirmie kucēni, ja, kas izauguši, ja, kaut kādā līmenī un tik 30 gados Eirolīgā. Klausies, nu, da, ir tavi laika biedri, daži tādi, kas, nu, vairākus miljonus rastājuši tur kazino un vecinēs un baltajā un zaļajā un brūnajā cik daudz naudas, nu liela nauda, 18 gados vispār 1,200 000, vai ne, tu tu kā, nu, bumbu spēlē, vai ne? Nē, tas uz tā papīra, jā, nu, jā. Jā, nu, te, nebūt labi zīgs, profesionālais sports, tas ļoti smagi un sarežģīti un tā. Nu, cik daudz naudas, ja tu tā skaties tagad atpakaļ, bļāviens iztērēja stulbu, un cik daudz naudas tomēr iedzīgi? Protams, tu jau pats zini, kad... Vīriešiem galva atnāk dažreiz pat vēlāk nekā sievietēm, bet reāli es tā uz zemes nolaidies biju, nu, kaut kur pēc 30 tā kaut kur, jā, tā es vēl tur vēl līdz 30, es vēl kaut kur biju dažreiz mākoņos, pieņēmu ļoti daudz nepareizs lēmumus un es to nenožāloju, tāpēc, ka tu jau tam esi izgājis cauri. Kas Zinčiks noteikti, es vairs nespēlēju, man ir sanāk tā, ka es kaut kā 3-4 gadi jau vispār neesmu pat piegājis, nu, tūmā tam lietām. Tu esi ielicis sev sarakstā? Jā. Kad tu nelaiž iekšā? Jā, protams. Jā. Mm. Tas nav tā, ka es to izdarīju, jo es to nevaru izdarīt, bet es vienkārši arī to izdarīju, lai vispār par to nedomāt. Jā. Un tā ir īsti liela problēma. Un sevišķi tādam kā man, kas ir nenormāli azartisks, kas grib uzvarēt visu laiku, ja, un tādās iestādēs, kā man ielaist, kurš nemāk zaudēt, ja, kas cīnīsies dēļ visi, ja, lai tikai uzvarēt. Bet tur jau pats zini, tur uzvarēt nevar. Ja, ko tu spēlē? Bet tas bija rulēt. Nu, rulētē tu vismaz nosaka, uz ko tu uzliec. Es apvienoju zēnes, kas kapā automātus. Nu, tas ir vispār pats pēdējais. Es, protams, arī kapājis, bet tas, nu, tas ir pas, tas ir tāds, tas trulākais. Vismaz kaut ko tu domā tai ruletē, nu, kā tu cipari krīt, skaties uz to tablo, nu, papēti, varbūt kaut kādu vairāk cipari, nu, vismaz
kaut kāda ideja. Ja? Tu vienmēr eji uz to rulēt, spēlēt ar kaut kādu ideju. Ja? Kaut kāda sava sistēma, ko tu liec katru reizi, vai tu pamaini kaut ko un tā tālāk. Un tas ir process reāli. Es jau tur negāju, lai vinētu naudu pa lielam uz to kazino. Tas bija process pavadīt, ja? Un tur, protams, jau visas tās lietas blakām. Ja? Tas īsmā arī maisa kaut kādā ziņā nu, karjerē pa lielam. Bet nu, sezonā jau tas nav iespējams praktiski. Tev visu laiku ir treniņi, spēles, pārbraucieni. Ja? Nu, baigi grūti visu tādā ziņā. 10 mēneši reāli ir profesionālam sportistam ir cietums. Ja? Un tad, kad tev izlaiž no tās krātiņas ārā 10 mēneši, ja? Kad tev psiholoģiski smagi ja? un tās sezonas ir grūts, un tad tev pasaka, ka tev jābūt pēc mēneša izlasē. Ja? Jūnijā beidzās sezona vai tur maija beigās. Jūlijā tev ir jāliek solis iekšā izlasē, ja tu esi knapi atpūties, kaut kur aizbrauc, ja, un atkal jāsāk. Nu, es tā 10 gadus no vietas nomauc izlasē. Ja. 10 mēneši tur, izlasa 2, 10 mēneši tur, 2 izlasa, un šitā tev iet 10 gadus no vietas. Es domāju, ja man toreiz nebūtu noticis tas 2009. gads, es nezinu, vai es būtu nospēlējis tik ilgi. Nu, ka man tas ķermenis jau tā jau bija apsies. Man ar celu problēmas ir muguras, jā, man neliels disku trūcīts. Jā. Sēž uz vingrinājumiem visu laiku, reāli velk. Ja es tiešām netrenētos, tad es varbūt jau būtu operāciju taisīt. Tā kā man cēles potītei vispār tur saicis nav. Tā ir izmežģīta miljonas reizes, tā kā tu pats saproti. A kas tu vaini potītei? Netēpoja potītes? Nē, man bija vienkārši problēma. Un tas, piemēram, citiem tur ceļi kaut kāds, ja, man gāja uz potītēm. Es varēju izkāpt no mašīnas, kaut arī tagad, kaut kad nesen izkāpt, bija trenējies svarzālē, bišķi noslogoja saicis, kā pārā no mašīnas un izmežģīja potītes. Nu, pat tā, saprot. Nu, un arī treniņos bija tā, ka Džek, mēs, piemēram, smējāmies smieklīgi vai nē, bet tiešām, ka tu met un pēkšņi uz vietas, tā kā Durants, ja tu, es nezinu, vai tu redzēji video, Džeks sildījās, ja, un paņēma un izmežģīja bez kontakta, bez nekā izmežģīja kāja, tāpēc, nu, man bija tās problēmas, es it kā strādāju vasarā smiltiņās, tas, bet, zin kā, nu, ja tev ir kaut kādas problēmas, tad tev ir kaut ko iet, ja, nu, tas jā, vienam tur ir muguri, vienam tas, nu, man bija potīts. Ko es noslēdzot naudas tēmu, kas ir labākais, ko tu esi nopircis pa naudu? Pat, nu, tomēr simtiem... Nu, protams, ka nekustamies īpašums un māja, ja, un dzīvokļi, ja, kas bija, ka, kas man piederēja, tā kā, nu, es arī tādā ziņā, nu, bet šobrīd tu vēl dzīvo no tās naudas? Nē. Tas ir, bet tā kā beidzās. Nē, nu, protams. Bet, tomēr, baigi liela naudas, domāju, kur veči šitādas naudas, tomēr 100 000, 5,5 miljonus, 300 000. Tad tu nejūti tajā laikā, un ja man būtu tagad manas smadzenes, tā ir, kas man ir šobrīd, ja, un tas būtu iedod man 10 gadu apakaļ tajā momentā vai 15, ja, tu pavisam citu lēmu. Es vispār uzbūvētu savu zāli šobrīd. Jā. Ja man būtu tāds pits, es būtu savu svarzāli, savu basketbola zāli individuāli. Nu, saprot, ja būtu tā gala, kā tagad man šobrīd šancē un ko es gribu izveidot un ko es veidoju šobrīd. Nu, bet, nu, saprot, tā ir mana dzīves pieredze un viņi man noderēs tālaikai. Ja es reāli sāku dzīvot tagad esmu. Tad es planēju pa gaisu, pa lielam. Nu, līdz tam vecumam es biju kaut kur pa gaisu. Man likās, nauda ir viss, bet pa lielam nauda nav nekas. Ja? Nauda ir parasti līdzeklis, ko tu aizē nopērs tas. Jo vairāk tev naudas, jo lielākas problēmas, jo mazāk izaugsmi. Ja? Tas ir mans skatījums. No vecais, nevar neko tev pateikt. Nu, ko tu domājuši, neteici? Jā, Adolf, 200 štuks ir no mana atvilkīties aizslēgšu. Protams, kad teici, un tur zini, kaut kādā vecumā tur ir, protams, ka daudz kas nosēžās tev, ja, bet pa lielam, pa vienu aus iekšā, pa otru ārā. Ja, tā kā, bet, kā lai saka, es jau tev vēlreiz teicu, saku, ja tu tur neesi bijis tā kā es, tad tu nesapratīsi un nezinās, kas tas ir. Nu, tas man šobrīd noder kā personībē, ja? kas tālāk ir ar plāniem ja? un ko es gribu izveidot. Ko es lasīju Kasparam Kamblam grāmatu Āmenu? Viņam tur bija tas moments, ka atbrauc, nu, tur faktiski tas stāsts par to, ka tu atbrauc uz viesnīcu, teiksim, izbraukumu spēlēm, tur jau meitenes jau stāv, viesnīcā jau tā kā gaida to sportists, lai varētu... Vai ne, ar viņiem tur kaut kā pārgulēt par naudu vai bez, un varbūt beigās uzrakstīt kaut kādu iesniegumu, par ko tas viss tā reālīja dzīve ir? No NBA noteikti, es domāju. NBA, es nezinu, kā tur Kambalam savu, viņam ne, tur savu ne, dzīvi, bet ne, tas man jau bija visu laiku ģimene, es biju tur, jā tas visu laiku bija visu laiku ar kaut ko kopā, un man jā. Bija bērni apkārt, jā. Nebija tā, ka man sezona reāli bija ļoti mierīga, ja tā salīdzina, ja. Ja visi man uzskatīja, pa piemēram, nenormāli vasarā, ja, tad daudz jau man neredzēja, visi domāja, ka Ādels ir tur vispār pilnīgs
kuku, ja, bet īstenībā es biju 10 mēnešu normāls cilvēks. 2 mēneši traks, ja. Nu labi, 2 mēneši pārspīlējam, ja. Mēnesi pieņemsim, ja. Nu vajadzēja izlādēties riktīgi un tad ir miers, ja. Kaut kā tā. Jā. Klau, tu vari likt roku uz sirds un teikt, ka tu esi bijis savā dzīvē stabili NBA līmeņu vecis. Noteikti, bet nesakrīt talanta ziņā, es domāju, kad nu noteikti Latvijā top 3, top 5 spēlētājs, kas ir bijis vispār tādā, nu, talanta ziņā, kas ir, kam ir bijuši, kam ir nevis bijuši, kam varēja būt. Kam varēja būt tas, nu, es varēju sasniegt to augstāko līmeni, ja, noteikti. Es skatījos tavu interviju, tur bija tā, es tevi tur NBA atrādīšanās, un tu kaut kā sūdīgi juties, un treniņā tev nekas tur nesanāca, un nevarēja viens pret viens uzspēlēt finālo, un uzreiz tavs cena zemāk, un tās NBA sapnis tā kā lēnām izsapņojas. Nu, es domāju, tiešām cilvēks ir atlidojis ar jetlagu. Vienu reizi ņem treniņā neiet, sacos, es ar migliņu esmu kopā spēlējis ar vētru. Arī bija tā, ka meta tur, nu, ka nekas neizdodās večiem treniņā, un nākošā atkal tiešām viens treniņš ņem un pārā. Nu, jā, nu nebija lēms droši, nu, tikt NBA un pelnīt miljonus vai tur vairāk, ja, un es varbūt tā helikopteri iegāstos kādā debeskrāpī, tā kā, nu, jā. Tu nezini, ja, varbūt tam cilvēkam tajā momentā, varbūt man tieši nelaid klāt priekš, dēļ tās naudas, ja, kaut kur, ja, kad es varētu vispār kaut kur, ja, tā kā man tajā laikā jau tā iedeva daudz, pa lielam, priekš tā intelekta, ja, kas tajā laikā bija, man tad jau bija pa daudz. Klausies, ko tu vispār domā par NBA? Piemēram, kad es skatos Eiropas basī, tur tāds rezultāts 6-5-6-2, tur vai ne, tur 6-1-5-9, uzliec NBA 130-110, Lebrons finālā 7 reizes saskaitīja pilnīgi brīvs uz struļņiku. Nu tā, kad atceries, ka kur izpīpēt, nodzēst, jā, un izmest. Kā tā var būt? NBA ir tīrs šoubiznes. Nu, nē, tas ir sezonā. Sezonā es to piekrītu, bet iedomājies, sezonā tev ir 4 spēles nedēļā, tad iedomājies, ka viņi pārlido. Viņi visu laiku, nu, ka viņiem ir arī nogurums sakrājies. Daudz spēlētāji, nu, vienkārši fiziski no man nevelk, ja. Nu, protams, mēs varam saskaidīt uz pirsiem tur superstāri, kas katru maču spēlē un aizsardzībā un kapājās. Bet ļoti daudz nespēlē uz pilnu, kā es saku, katuška, ja, ka viņi bija ieslēdzās. Ja. Tās labās komandas varbūt spēlē aizsardzībā un uzbrukumā, ja, bet ļoti liela daļa vienkārši spēlē, vienkārši, lai nospēlē tās spēles. Un tāpēc tu redzi, ka NBA ir, nu, dēļ tā crazy grafika, ja, ir baigie kāpumi un kritumi. Ja, tā kā, nu, ko es man tās prautīju? Eiropā jau komandas basketbols. Tur ir nenormāli liels, nu, kā lielāks laukums. Tur nevar palīdzēt, ja, un tu, ja tu esi nenormāli individuāli spēcīgs viens uz viens, nu, tad tu ej un drāzi viņus laiku. Jautājums tev, tas mazliet produktīvs. Kā domā, kurš ir labāks saspēles rītājs, tu vai NBA čempions Matthew Dellavedova? Jā, nu. Nu, reāli kā saspēles rītājs. Nu, viņš ir tur, es šeit, nu, tā arī uzreiz. Labi, viņš ir Austrāls, varbūt viņam, viņš tur kaut kur, man liekas, ja nemaldos koledžā arī spēlē, ja, viņš tik tur NBA. Grūti pateikt īsmā, ja mēs skatāmies no talanta ziņā, noteikti, kad es, ja es tā skatos no malas, ja, bet viņš uz tā fona, labi, viņš uz tā fona varbūt izstās sūdīgi, viņš Eiropā atbraukt, viņš būtu pieklājīgs vecs. Kā vispār, ziņā, spēlēt. Likās, ka es pirmo reizi ierodzīju, ziņā, es nemīlu. Tajā gadā viņš ar Lebronu finālā spēlē. Es nemīlu, tā kā sagot šitā tā nicīgi izteikties, bet es pirmo reizi ierodzīju Matthew Dellavedovu, es domāju, kā... Tas Lebronam bija blaks finālā. Jā, es domāju, kā vispār tāds Džeks var tikt NBA. Man liekas, viņš ir no cita sporta veida, vienkārši pasaules. Nu, viņam nekā nav, tu paskaties uz viņu. Viņam nav ne aizsardzība perfekta, ne viņam ir metiens perfekts, ne piespēle, bet viņš, kas viņam ir? Viņš bija labs komandas biedrs, viņš vienkārši nāca vienalga, cīnījās, krita, pārķēra. Nu, viņš tāds, saprotis. Bet NBA ņem par to, ka tu esi labs komandas biedrs un labs kapātājs. Dažas jāpat īstenībā. Dažreiz pat tā liekas, ka daži tur kaut kādi, nu, pēdējie džeki, ja, tur 11, 12, ja, viņam arī kaut kādas funkcijas pilta. Pat neesi ievērojis, ka arī tie veterāni, viņi tur tos veterāns komandā, lai visu to komandu turētu grožos, saprot? Un tāda veča, kas ir labs komandas biedrs un pozitīvs un palīdz enerģija, izdara to, šito, tas īsumā basketbolā diezgan nozīmīgi ir, ja. Ja nevis zin kā tur, bet komandā ir kaut kāds, kas bojā mikroklimatu vai iedomīgs un tā tālāk, un tad labāk paņem tādu vecu vienu, ja, kas tev iedod komandā tās lietas, ja, tā kā tas var, nu tā
man liekas dažreiz, jā. Jā, šis metiens kroplīgs, dribls, viņš kaut kā tā raustoties kaut kā, es domāju. Nē, nu nā, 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 tas, nā, ir, tas ir piemērs, ka var tomēr NBA tikt ar drausmīgu kapiņu, vai ne, un kaut jā. Kā tā, jā. Es domāju, jebkur var dzīvē tikt, ne tikai, ja mēs runājam vispār pa visām sfērām. Jā. Ja tu gribi dzīvē kaut ko sasniegt, īsmā, jebkuram cilvēkam ir, protams, katram ir savi griesti, mm-hmm. jā, ko tu dzīvē var sasniegt, bet es domāju, ka mēs varam, mēs, ja mēs ļoti gribam, mēs varam. Viens tur nofēlo 3 reizes un tiek, un viens tur nofēlo 20 reizes un tiek, kur viņam vajag. A viens nofēlo vienreiz un ar otro viņš jau tiek. Tā kā katram ir tās iespējas, vienam ir lielāks, vienam mazāks. Klau, mums ir NBA tātad Kristaps Porziņš ar 2-2-1, es nemaldos. Tad ir bijis Biedriņš ar 2-20 yeah. arī, tad Bērtānam ir 2-8 krāmetru uļņīgs. Kā tu domā, kā NBA spēlēs latviešu džeks ar 1,85 m? Nu, tagad mēs par šito runājam, es arī ar tēti, es runājos arī ar saviem čomiem. Jā, un es tā padomāju, un man arī bija grūti tajā laikā, labi, man bija talants, jā, bet man bija ātrums, man bija viss. Bet ja tev nāk pretī tāds pats kā es un vēl divreiz spēcīgāks, jā, kam roka divreiz lielāka un kurš ir, un tev sēdz pa visu laukumu, tad tu kā tu viņu var izšķekarēt, ja viņš ir tikpat ātrs? Bet divreiz spēcīgāks. Ja, tad tā padoma, a garais viņš ko brauc cauri uz augumu. Ja? Viņam nevar nocelt, viņam iedodas posta, viņš izcīna ofensīvi rebounds, viņam daudz lielākas iespējas. Un tāpēc tādiem kā mums, kas ir maziņi un kam nav atlētisms liels, ja, kam nenormāli grūti spēlēt. Tad ir pašā laikā vecīgi, zin kā es skatās. Tādam Džagaram es vēl saku, nu 10%, jā. Ka viņš varētu tikt. Nu, ne, viņš ir super talants, okay, arī ļoti labs spēlētājs. Bet uzreiz paskatās, nu, kur, nu, viņam jāsēdz pieņemsim visi Moranti, ja, kas tur ir Chris Paul, ja, tur nerunājot par Irvingiem, ja, kas ir nenormāli ātri tehniski, nu, viņam pretī jāspēlē par tādiem večiem. Un ja tu viņus nevar nosekt, sēd malā, jo tur ir viens uz viens. Par to jau iet runa, saprot, tur jau skatās, vai tu viņu var nosekt, vai tu viņu var noturēt, lai viņš tev neiemetīs 50 punktus katru maču, saprot? Jā, jā, jā. Tur jau tā fīča. NBA zona nevar uzlīdzināt. Nu, ne, taču tu nevar kaut kur paslēpties, paņemt kaut kādu lēto veci kaut kur, ja labi, Eirolīga arī vairs tā nav iespējams, ja, bet vispār ir kaut kādā līmenī, tu vienmēr atrod, kas ir nedaudz, ja treneris jau to spēlētāju nedaudz, nu, noslēpt kaut kādā pie savas aizsardzības sistēmas, ja. Mums ir raidījumam brīnišķīgs atbalstītais Alk Outlet veikalu tīkls, ja, un šeit ir viens no Alk Outlet jautājumiem, protams, viņi visi saistīti ar alkoholu, izvelc vienu. Tu man tieši pavēl, man viss patīk. Kas tur rakstīts ir un tā? Oh, kas ir tava pirmā izvēle alkoholiskajiem dzērieniem, kāpēc? Ļoti labs jautājums, un es vienmēr es teicu, numur viens, protams, alus, kas arī tika lietots ļoti mazās devās sezonas laikā, kas pēc spēlēm īstenībā izvada pienskābes, ja, atbrīvo muskuļus, un man krampi vispār ir ļoti daudz pēc spēlēm bija. Man ir mazs liekais svars, man bija kaut vai 5,5%, ka es spēlēju. Tagad man pat nav vairāk īsmā. Nu, varbūt ir vairāk kādā 9-10, ja, bet, ka es spēlēju, man bija, ja es spēlēju 40 minūtes, man bija baigi daudz ūdens jādzer un jāuzņem pareizās vielas, lai man krampi nerau. Un tāpēc es ļoti bieži pēc spēlēm 1-2 saliņas vienmēr izdzēru un arī stresu noņem nost, ja, stresu noņem nost, tu iedzer bišķi nedaudz, tā kā iešvilp un ej gulēt, ja, un no rīta pamodies un viss, zin kā, viss ir kārtībā. Nu, tāpēc man tāds, nu, vīns, protams, arī man garšo no vieglākiem, no stipriem man nekad nav garšojuši, vienīgo, ko es varu iedzert, tas ir rums. Mm. Ja, un es Spānijā dzīvoju, ja, tur arī ļoti labi rumi, ja, arī no Dienvidu Amerikas nāk un es agrāk piekopu to zakapu, ja, kādreiz kāds šotiņ, divus to arī daudzumos nevar izdzert, jo pēc tam galvas sāp. Bet tagad zelta paudze, ja, bet tagad zelta paudze dev pa vecerīgu, tu aldi dzēri? Ko jūtu? Nē, nu tad jau, protams, ja tu gribi piedzerties, ja tu dzēri stipro, bet tā, ka man garšo, jā, nē, man nav neviens alkohols, šņabas vispār man pretīgs liekas, ja. Tas, kad tu pēdējo reizi es aizgāju uz veikalu un pārdienu, varētu lūdzu litru šņabi? Litru šņabi? Nu nezinu, kaut kādos varbūt, nezinu, 12 gadu apakaļ, 14, rumu jā. Rumu es esmu nopirs, protams, rumu es vēl iedzeru ar koli, ja, nu kokteilīti, ja, bet arī kādu mājās, ja kāds labs rums, man ir, piemēram, žigājos derībās zaudē, ja, un es mājās pa mazajam šotiņam ik pa laikam rumiņu iedzeru, ja, tas tā kā tas man tās no alko. Un kā dāli tu dzeri? Man patīk bēļģāli vispār, nu tur ir viss kaut kādi, tur ir lašufi, ja, man viss tur duvelīts, ja, tur tādi, viņi tādi stiprie aliņi, ja, un protams, pēc spēlēm
prasās kaut kas mazāk grādīgāks, ja, lai tikai viss izskalo tev cauri, ja, bet tā pa lielam, ja es gribu izbaudīt, pabaudīt, es labāk, kad 0,5 paņem 6% tā, kur 6,5. Ja. Es kādreiz spēlēju vienā komandā, sapcīt profesionālā, kas spēlēja LBL, kurā pēc spēles pirmais pitstops bija pie veikala, un kur nu, vienīgais, kas nebija no ālas izrubījies, bija Oberšots tajā busiņā. Rīgā. Jā. Te bija laika, jo iztais, nu četras jau var pēc mača, bet nu ņēma jā. Astoņas uzreiz, zin kā. Jā. Nu, uz Rīgā. Par alkoholu tēmu šodien gatavojas radījumam, ko saka Kristaps Valters. 40% alkohols un cigaretes tikai no 21 gada vecuma. Kāpēc tik skarbi? Tāpēc, ka es pats to esmu piedzīvojis. Es uzskatu, kad... Un tad, kad man bija 18, protams, es tā neteiktu. Ja? Saprot, es biju gaidīju, ka es nu, kad varēšu, labi, toreiz mums tajās laikos vispār stūbi bija, kad nu, vispār nepārbaudīja mūs neviens un nekur visu ir laid iekšā un tā tālāk. Ja? Bet es uzskatu, kad jā, tajā vecumā vēl piedot tie bērni, manā skatījumā 18, labi, kā kurš, bet lielākā daļa, sevišķi mēs, ziemeļnieki, kas attīstās vēlāk, Ja varbūt tur tādās dienvidu valstīs ir bišķiņ, viņi nobriest ātrāk un arī viņi pieaugušāk, ja, bet pa lielām es uzskatu, ka tādā Latvijā vispār vajadzētu likt stipro alkoholu noteikti no 21, ja. Nu to, ja, un vieglo alkoholu varētu aliņu vīnu un varētu pārdot no 18 vēl, ja. Un cigaretes es vispār es nezinu, no cik likt. Es pats esmu kaut kur uzpīpējis tur ūdens pīpai, tur uztinis kaut kur tabaku, kaut kādu garšīgu, nu pie mani kaut kas, nu, piedāvājis, ja, bet pa lielām, nu Man tas nepatīk. Es esmu tikai sāku spēlēt profesionāli, tad es esmu, man mamma teica, kur es dzirdēju tādu teicienu, nu, ka vairāk par ārstiem dzer tikai sportisti. sportisti, ja dzer, tad dzer, nu, pieņemsi. Nu, visi, nu, kā, nu, tas ir normāli. Un viens dzer vairāk, viens mazāk, bet pa lielam dzer visi. Ja, tas stresa līmenis ir liels, jebkurā sporta veidā, bet... Nu, jo mazāk, jo labāk. Ja. Un kurš to ātrāk saprot un kurš to mazās devās dara. Ja. Tie, nu, es domāju, tie top veči, ko mēs skatāmies. Ja. Visi tie Džokoviči, ja, kas ir sporta veidos, visi tie Nadali un Lebroni. Ja. Nu, viņi samazina sezonās vispār tā, ka tur nu, viņi praktiski vispār nu, nedzer un nelieto neko. Ja. Man zinu, baigi patīk, par kādās pasaules čempions futinēm beidzās. Un Buffons, kurī ar vārdsargu cimdiem rokās. Jo, nu, cīkst ar cimdiem tā uzpīpē. Un es arī esmu spēlējis vienā komandā. Profesionāli, mēs bijām jauniņies, kur zinkā, pirmais puslaiks mīnus 20, veči aiziet dušās, un kurī vecīt, viss pamats sastāvs, kurī, nu, formā, formās, botās, dušās, pīpē, izpīpē, kā varētu otrā taimā spēlēt. Man Spānijā viss čaļ, es varu teicu, tur iepriekšējā podcastā, man bija, man liekas, 12 spēlētājiem, kad 8 vai 9 pēc spēlēm pīpē dušās, un viss tas mākons tur iekšā pēc, tur, zinkā, viņi tur nebaidījās, zinkā, treners tur reti, kad ienāca iekšā, Spānijā, zinkā, tur Dienvidu valstīs, Grieķija, Spānija, tur ir pierastāks, viņi tur visi, man liekas, smoļie, nu, un tādā ziņā, ka, nu, bet es uzskatu, tas ir, manā skatījumā, ja tu esi top līmenis, tad tur ne, to savienot nevajag, nu, ir grūti savienot, ja tu gribi top līmenī būt, ja tu tur kaut kur tirināties vidējā līmenī, es domāju, nu, tad tu varētu arī to darīt, jā. Klau, panāsim tevim, ko tu dari tagad, ja? Pirmsim, es atceros savā laikā, kāds bija basketbola treniņš, ja? Tur apkārt zālē skriešu smaršu, tur ar piespēlēm pār laukumam, tur 3-2, 2-1 atpakaļ, viss tādā komandā, vislielākais debilisms, kāds esam izpildījis, ir sodiņu uz ātrumu, kurš pirmais iemetīs desmit... Tas vispār jāsies, Bija, saprot, sodiņu, kurš pirmais desmit iemetīs jā. Sodu metiens, vienīgais metiens, kur nav jāsteicās. Nu jā, tā, kas ir reāli tavs ritms, jā. Tu trenē individuāli. Ko tu īsti tagad nodarbojies? Nu, ideja man vispār bija tāda, es arī tev uzrakstīju iepriekš, jā, es tam izgājis, esmu 20 gadus cauri tai karjerē, jā, kā spēlētājs, jā, un jā. Es tik daudz treneriem trenējies individuāli, jā, jo pats es jaunībā, tu pats zini, mēs neko, mums neko nemācīja, ne crossovers, neko mēs paši, ko iemācījāmies, kasetes skatījāmies, jā, tagad ir YouTube un tā tālāk, Un es visiem tajā ejot cauri, es sapratu to, ka nu, tik daudz treneriem individuāli un arī pie komandām strādājis un tik daudz iemācījies, tik daudz visādas lietas, jā, visādas, nu, ko mēs tik nerunāt, jā, ar Eurostepi un no vienas kājas, no tās spin move pareiz crossovers, nu, visādas setus, jā, kaut kādas, nu, metienas atlēcienā un tā tālāk, visus tos treniņu procesus un man radās ideja, nu, Radās ideja to atgriezos Latvijā un radās ideja taisīt savu akadēmiju, jo tā niša Latvijā nebija baigi, kā lai saka, populāra, ja?
Un zin kā, man ir pieredze, man ir vārds. Jā, es esmu daudz sasniedzis kā basketbolists, jā, un es domāju, ka es varēšu nodot jauniešiem to informāciju, ko es iegūstu no daudziem treneriem, no pieredzes, no to, ko pats, jā, to, ko pats es iemācījies, jā, nodot viņiem. Bet tas, tā ir tā akadēmija, tas nav tikai individuālais darbs, to atnāc, čau, čau, un es tikai rādu vingrinājumus, es viņu runājos, es viņu pastāstu par sevi, es tur parunājos, kas kā viņš spēlē, kas viņam ir vajadzīgs, jā, viņš tur, kas viņam pietrūks, tur vienam tur kreisā roka, vienam tas. Un zin kā, tā ir tāda, ka es viņu velku arī mentāli uz augšu, jā. Man ir, nu, pats zin, man pārliecība ir ļoti liela, jā, man arī viņi vienmēr ir bijusi, jā. Un kas ir ļoti daudz vajadzīgs šajai jaunatnei basketbolistiem, jā, tā ir pārliecība, jā. Tā ir pārliecība, un ar tiem treniņiem es viņam mēģinu nodot to, kas manī ir, jā. Izrunājos, tur vat, patrenējamies, tur. Nu, daudz lietas arī pastāst, kādas es kļūdus pa staipīšanos, pieņemsim, jā, pēc treniņa, kad jāizstaipās 5 minūtes, arī es parādu daudz vingrinājumus, jā, treniņš man nebeidzās vienkārši aiziet uz ģērbtuvēm, jā, kārtīgi, nu, vienmēr atsildīšanās, jā, to, ko es pats reāli līdz 28-30 gadiem nedarīju, jā, jo man bija tāda veselība, kad es varēju vienkārši ienākt zālē un uzreiz trenēties, jā, un tu jau jūti pēc 30 kaut kāds mazais muskulīts ieplīst tas, un jā, un tā ir tā mana pieredze, ko es viņu... Kā pieņemsim individuāli, pieņemsim, nu, tiksim, es vienmēr, man dēls nespēlē basketbolu, viņš ir metālists, viņš spēlē elektrisko ģitāru, jā, un tā, bet ja viņš būtu basketbolists, piemēram, viņš kodā citā sporta skolā, es varētu dabūt viņu pie Kristofa Valtera uz individuālu nodarbību stundu. Jā, varētu, mierīgi. Es nav tā, ka es tur izvēles kārtā ar kādu strādāju, ir man labāks līmenis, ir man sūdīgāks līmenis, jā. Un durvis ir atvērts visiem, bet ja man nav laika, jā. Un šobrīd arī es tev stāstīju, ka man ir VBS komanda, un lēnām mēs kaut ko darbojamies, tā kā tas laiks man paliks arvien mazāk, bet, protams, es to individuālo darbu neatstāšu novārtā, jā, jo mani plānā tās nometnes, parunāsim varbūt to bišķiņu vēlāk, jā, bet jā, tas individuālais darbs, viņš visu laiku man būs, arī šeit es vadīšu komandu, bet viņš man kaut kur blakām būs, jo tas ir manējais, tas, ko es vēlos darīt, tas, kas vēlos nodot, jā, bērniem, tā kā... Es jau šobrīd Latvijā, teiksim, darot to, ko tu dari, tu nopelnīti vari, tev patīk tas, ko tu dari, izdodas. Jā. Es, piemēram, būtu laimīgs savā laikā, man būtu kāds pastāstījis par kaut kādu crossover vai stepbacku vai kaut ko tādu. Mums bija tas, mums laikā pamāna pa kreisi, arī pa labi, parāda metieņi, aizsargs, pavākās, vienīgs. Vienīgi, ja tu pats kaut kur iemācies, tas ir vienīgais. Nebija kur, zin, ka... Nebija jau kur. Ne trakāk, ka mēs lūrējām NBA spēles. Ne Stoktons, ne Tims, ne Marks Price, neviens netaisīja nekādas crossovers un stepbacks tajā laikā. Vienīgais kaut kāds Tims Hardaways, kaut kāds crossover. Kaut kādi bija tur, var Jordans pirmais, kas sāka reāli. Jā, bet pirmo kvalitīvo crossover. Iversons, man liekas, tas bija, man liekas, viens no top. Bet tas jau bija, jau kad jau mums jau tās spēles sāk parādīties arvien vairāk un vairāk Latvijas televīzijā. Jā, tu treneris teica, basketbols mīli vienkāršību, ja tev nāk klāt garā, Nu, mums jau tajā laikā, bet es teikšu, godīgi, es pats iemācījos pašceļā daudzas lietas. Ja? Vienam, tāpēc es saku, vienam bija nedaudz vairāk paveicies, jo teica arī, cik viņš zināja, tik viņš iemācīja. Tajā laikā arī tas bija maksimums izdriblēt starp kājām, ja? Tu esi garām no sērijas. Ja? Jā. Tā kā, nu, teikt, jaunieši nesaprot vispār par to, viņam ir tik daudz informācijas, bet te akal ir cita problēma. Ja? A sīkie tagad ir fiziskāk nekā mēs bijām? Nu, netaču, trakses. Nu, mums, šitā mums ir... Latvijas problēma, ja, pie kā mēs īsmā tagad kā strādājam, mēs pieķeramies un runājam par to, ja, kad vispār jaunietim, lai sāktu basketbolā iet, viņam jau jābūt gatavam. Viņam jābūt gatavam fiziski, tādā ziņā viņam ķermenis jāsagato, viņam visi muskulīši saici jāsagato, futbols bērnībā, ja, ar riteni braukt, peldēšana, vieglatlētika kaut kādā ziņā, ja, var vingrot aizsūtīt bērnu. A mums vecāks atnāk iegrūž bērnu. 7-8 gados un malts. Jā, un... A kā tev bija, tev tā nebija sarecības, man aizved māma? Nē, bet tas, ko mēs darījām bērnībā, mums jau bija ārā, šitiem jau ir planšets. Mums bija ārā futbols, mums bija ārā skrējām tur pa laukiem, lecām, kritām, kāpām. Ja, ko mēs tik nedarījām? Visādas sporta veids, rokas bumbas un ainu, mēs pat rokas bumbas spēlējām treniņos. Futbols, rokas bumbas, voļuks, visi sporta veids. Saprot, tev jau cits muskuļu grupas slēdzās iekšā. Un pa to jau iet runa. Un tad bērnu aizsūt, sporta skola arī. Tur daudzās nepietiek resursi, nekas nenotiek, fiziskais nav.
mauc ar vienu rociņu, mauc pat ar kreiso nemāk mest, jā, ja tu viens labi iemācās, astoņi neiemācās, jā, un tā viss tik iet un turpina, tā kā gaļas mašīnā mauc, jā. Mm. Es uzskatu, Latvijā tie resursi mums pietrūkst, un resursi un informācijas, jā. Tā kā tā ir tā lielākā problēma, ka nevienam tas neinteresē, visiem interesē rezultāts, jā, viss grib uzvarēt, jā, viņš jau atnāk, viņam jau 8-9 gados stāst, liek spiedienu uzvarēt, jā, komandās, un tā mēs ejam, un viņš ir izlaidis gaisa līdz 15-16 gadiem jau, nu, es domāju, ar to basketbolu jau pārtrenējies, nu, tā atēdies, jā, ka viņš 15-16 gados pasaka, viss pasūt dirst un beidz spēlēt, jā, sākās meitenes, alkohols, tusiņi un tā tālāk, jā, tā kā, nu, un viss, un viņš fiziski nevalk, viņi pārāk kaut kādu čaļu, nu, zin kā mums ir tā, ir grupiņa, viņš ir līderis līdz kaut kādiem 14 gadiem 15. Uz viņu tikai viss liek, jo tikai spēlē, maz treniņiem pievērš uzmanību, tikai mauc, viņš ir līderis un tad nāk klāt. Ir to, zin, tie vēlie bērni, kas vēlāk attīst, kas ir vēlāk attīstās, ja, kam tam poņa paliek, nu, parādās vēlāk, ja, un visu, viņš apstājās un tas viņu piedzen. Bet tā kā tie, kas piedzen, ar tiem netika strādāts, viņam it kā tas basketbols sāk padoties labāk, bet arī viņam ir daudz kas tehniskajā un fiziskajā palaists garām. Ja? Tā kā viņi netrenē visus kopā. Saprotu, es tagad tevī klausos un izklausos viss tik šausmīgi sarežģīti. Pa kuru laiku viss paliek tik sarežģīti? Es domāju, mēs kapājām vienkārši treniņos, trenējāmies, tad es ārpus treniņu vēl gāju pats mētāt, baigi daudz ārā jā. Tur mētāt. Bet tā jau arī bija divas krustenes. Jā, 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 jā. Vienkārši. Un tad labākie bija kaut kādā U16, U18 izlasēs. No U16, U18 izlasēm ņēma čaļus profesionālām komandām. Un tā arī spēlēja kaut ko tur. Nu labi, nebija tas līmenis varbūt vēl mūsu laikā tik augsts. Šobrīd tas līmenis ir augstāks, mēs esam attīstījušies, nu kā, tas taču normāli. Mm. Pirmatnējais līmenis bija pasaulē tāds, un viņš jau attīstās un iet uz priekšu. Un tāpat jau arī basketbols iet uz priekšu. Un cilvēkiem jāsāk domāt ar galvu un jāskatās, kā mēs varam uzlabot, ja mēs skatāmies Zviedriju, Somiju, mums iet lēnām jauniešu sistēmā garām. Somi pat. Viņi iet garām un arī aizies garām, ja mēs šitā vēl sēdēsim. Jā, jo mums apstāsies, kas notiek jaunatnes līmenī. U16 vienīgā A grupā ir. Jā, vispārējie B grupā. Grupās. Un mēs apsies, cik mēs vēl ieejam lielajā basketbolā paskaties, tāpēc, ka mēs uķinamies ar viņiem 15, 16, 17, 18 gados jaunas līgā, kur vajadzētu jau viņus tā kā virzīt, jau mācīt lietas uz veču basketbolu, mēs vēl joprojām ar viņiem spēlējamies, tā kā bērns spēlīts. Un tā, ka viņam pienāk veču basketbols, viņš neko nemāk, viņš nevar izdarīt, viņam vecis iedod un viss. Un tā apsties Žagari, visi, kas tur jaunie ir, kas Ojārs Bērziņš aizbrauc, Miška aizbrauc, aizbrauc uz ārzemēm, kur ir nenormāls slodze, kur ir trīsreiz dienā jātrenējās, kur konkurence liela, un kur visi atbrauc apakaļ. Apsties Žagars atbrauc no Spānijas, Nevēžs spēlē, Bērziņš spēlē, nu, Ojārs spēlē Liepājā, Miška šobrīd labi, viņš ir no universitātes pārgāja uz VEF, viņš tajā VEFā spēlē, bet pa lielam, lielākā daļa tie, kas arī aizbrauc prom, viņi atbrauc apakaļ, viņi nav gājis. Kāpēc tu vispār beidzi spēlēt? Dēļ potītēm? Nē, man pēc galvas trauma bija, nu, man bija insults. Jā, man bija mikroinsults treniņā notika un kā lai saka, man šausmīgi galva sāk sāpēt, nu, man paveicās, nu, tādā ziņā, ka man bija apakšā kaut kur tur pie kakla. Kakla vietā, jā, plīs asinsvads, jā. A kā ar profesionālās sportīs dabūt insultu, kur pilnīgi tīra asinsvada? Grūti pateikt, nu, tas viss no tās... Viss kopā no tā stresa, es arī šķīros tajā laikā, jā, un viss kopā, kas karjerā es, kā lai saka, sasumējies tev ķermeni un organismi, jā, tās pārslodzes, un bija kaut kāds klikšķīts, un īsmā teikšu godīgi, kad viss notiek uz labi, jā, un varbūt arī man bija jābeidz tajā laikā, jā, 3-5 gadi jau, nu, labi, es vēl teikšu godīgi, es jau tajā spēlētu kaut kādā līmenī, es mierīgi varētu Latvijas līmenī vēl maukt, mierīgi, jā, bet, nu, vai es to gribu, vai es iešu par tiem riekstiņiem tur spēlēt un bojāt vēl savu veselību, jā. Tu tad ir 41 gads, ja tev būtu jāuzkapā 1-1 ar 25-gadīgo Kristofu Valteru līdz 10. Es pret sajūtu 25 gadību. Jā, iemest kaut ko viņam? Kaut ko jau iemest notiek. Uz gudrību kaut ko paņemt, es domāju, notiek. Es domāju, bet, nu, ja tā skatāmies fiziskā ziņā un tā, tad, protams, ka varianti būtu grūti, bet paliek jau tās, tev jau paliek tas iemaņas un viņš tik ātri nepazūda, jā, varbūt kaut gadiem 70 gadiem, jo, ka es knapi no krēsu varēšu picelties, jā, tad tās lietas...
tad tās lietas vairs nebūs tādas kā šobrīd, bet šobrīd es to nejūtu, vēl. Es izēju laukumā, kustos, driblēju, man vēl nezūt tas sajūtas, tas tā tehnika, tas metiens. Nu Sēns jau tagad meta maniem, viņš tur met pa grozu, viņam tas, nu metiens nepazūd. Viņš nevar pazūst tik ātri, vienkārši tāds automāts atstrādāts, ja, ka viņš no smadzenēm tik ātri neiet ārā. Bija tās teicienas, ka var nodzert kedis un formu var nodzert, bet mēs tevi nevar nodzert. Nu tas pat dzeršana neatiecās gan uz tējumu. Es saprotu, ka mēs tējumi esam kaut kādi nenormālākie romantiķi, ja. Teiksim, mums uz abiem ir pirmkārt 9 bērni, ja. Un mēs esam kopā tējumi precējušies, tad 7 reizes, un es saprotu, bet kas mēs esam normāli, tad džeki normāli, tad. Kas vēl citi vispār neprecās, sīkie viņiem nav. A kas ar mums, kā domā, kas ar mums nav pareizi? Kāpēc mums vajag līdz galam un pie altāra un bērni, tu pats zini, kas ir bērni, līdz pusotru gadu vecam, kad tev ir jāaizkopja zīdainīs, pusotru, līdz divu gadu. Ir daži zēni Latvijā, kas domā, ka audzināt bērni, tas nozīmē, no 8-gadīgs tāds, jā, 9-gadīgs. Es pastījies atpakaļ, nu neieslīkstot tur vārdu. Nē, es gribu pastāstīt vienkārši, es saku, ka kāds es šobrīd esmu. Tas vienmēr bija tas super. Tas ir tas laiks, jā, es esmu tad laiks, tu tam es izgājis cauri, tev ir viena sieviete, tev ir otra, tev ir trešā, un tu jau no tām attiecībām kaut ko paņem, jā, viens ir tur vienam. Tāpēc es saku, nevar salīdzināt, kas ir pareizi un kas ir nepareizi, jā, jo es uzskatu, ka tu ej dzīvē lietām cauri, viens iziet piecām sievietēm, līdz kamēr nonāk. Līdz tajā īstajā viņš pēc tam nodzīvo visu atlikušo dzīvi. Cits vispār neapracās vai dzīvo vienpats pārsarā. Ja? Cits tur apracās un viņam viss ir izsika kārtībā. Ja? Tā kā es uzskatu, ka ja es runāju par sevīm, tad es no katrām attiecībām kaut ko paņēmu. Un es uzskatu, ka tajā laikā es vispār manā skatījumā man tā kā nevajadzēja attiecības, jo es jau nebiju gatavs, es jau nebiju nobriedis, man bija cits funkcijas galvā. Bet viņš nāca, lai kaut kādā veidā pasargāt, lai tu arī tādā ziņā, lai būtu tas ģimeniskums, ja, lai tu vairāk pievērstos sportam. Iedomājies viens pats, lai tev jādomā, Tu zini, kā dzīvot vienam pašam, un ja nav sievietes, ja, blakām, tad tu visu laiku kaut kur eji. Visu laiku tausties, visu laiku saproti ideju. Varbūt tas arī viss bija saistīts ar to. Pampers es mainīju. Nu, bet, protams, cēlies pa naktīm, pampers mainīs visu. Bērni imidzināt māki. Nu, protams, tad pa to neiet vispār runa. Ko tu domā, protams. Jā, ne, tikai čeļi, piemēram, ka man dzīve meitas, es runāju no vienu mūziku latviešu. Viņš ir, kā es gulēju, Aņš, tā es guļu tur savā otrā stāvā, viņam divas tādas dzīvokas. Es neko šitādu tur pa kaut kādu, ka tur zobi šķiļās un ka tur kaut kas barēkšana. Es tā domāju, come on, kā tas ir neiespējams, jā? Un kaut kādā nomazgāt divgadīgi bērni, nomazgāt, jā? Kā viņš ķērts, jā? Bez problēmām. Tādā ziņā tādā nebija vispār, nebija problēmas, es tur vienmēr iesaistīju, bet, protams, sezonas laikā, tu nevar piecelties tev no rīta 9 treniņš vai 10 vakarā komandas treniņš spēles, ja, protams, tas viss tu samazina, bet cik tu vari brīvdienās, tā, es jau palīdzēju, cik varēju. Bet, piemēram, arī tagad tu esi apricējies, un es tam novēlu ilgu dzīvi kopā, un es ļoti labi izties kopā, un tā, vienkārši, bet varētu papasīt no malas, apieš, kam vajadzēja precēties? Un man arī to ir prasījuši, Anģa, bet tu tā zini, apieš, bet ja mīl, un es tiešām, šobrīd bija tā, kad es tiešām apricējos, Tā, ka es dzīļi no pats no sirds gribēju, un es jūtu, ka tā sieviete ir manējā, un mums ir ļoti labi kopā, jā, mēs tur viens otram nečikarējam galvu, es uzskatu, ja attiecības sākās no tā, ka tu sāc viens otram, tā kā mēs sakam, pīs prāt, jā, un tad kādi jēgi tev dzīvot ir cilvēki kopā, un ja tu esi uz vienas laivas ar viņu, un tu eju kopā uz kaut kādiem mērķiem, jā, un nečikarē prātu un nevaino viens otru, tas to šits to, ja, pa tiem sīkumiem vispār nepievērst uzmanību, ja, kas pārsvarā ļoti daudz attiecībās ir problēmas, ja, sīkumi kaut kādi, ja, kur parasti sakašķējās, un tad atrast to labāko, to vilni, ka tu esi kopā, protams, visi strīdā. Man jautājums, ja atnāk vīrs mājās 12. No rīta, tā ir problēma. Nu, atkarībā, tev jau tas ir jāizrunā. Ne, jau viņš zvanīja naktī 4, klausies, mēs te labi sēdām. Es uzskatu, ka nē, es uzskatu, ja tu dzīvo kopā ar sievieti, manā skatījumā, kam es esmu izgājis cauri, un es tu zini, es pats neesmu nekāds piemērs, bija agrāk, es nevis 12. Atnācu, bet atnācu aiznākamā dienā mājās, un es nesapratu, kā var tādu izturēt cilvēku. Bet šobrīd es sapratu, kad es jau, es teikšu, tā pieaudzis, ja, man ir 41 gads, un ja man ir cilvēks blakām, un es sāku darīt tās lietas, ja,
un otrs sāpināt, jo vienalga, kā tu sarunā ar viņu un ko tu izdari, nu, es uzskatu, ja tu ej, tad tu ej kopā visur ar viņu. Ja tu ej tusēties, tu ej kopā ar viņu, tu nāc kopā ar viņu un arī ej gulēt kopā. Ja? Tā kā, tāpēc, ja nē, tad dzīvo pats, pēc kam čakarē prāt kādam. Saprot, tēt aprecēties un tēt atkal kaut kas paiet laiks un tu viņam sāc čakarēt prātu un tu, ej, es tevi gribu aiziet patusēties bez tevī. Nu, nav tās, un tu dzīvo cilvēku kopā. Nu, nu, labi, var aiziet tur, aiziet draugiem, tur pasēt kārts, uzspēlē līdz 6 rītā, tu zini, kur tu esi, tur, nē, ne, nevis tur atnāc pēc 2-3 dienām mājās, ja, un pārgriez ģīmes, ja mēs tā kā sakam, skaņas nav, bet bildi ir, ja. Sērīs, ja. Tas nav pareizi, ja. Es par bērniem gribu, paksim, tev ir 5 bērni, kā tev ir, tu viņus visus satiec, tas ir jautājums, numur viens jautājums, vai viņi tev uzzvanu pirmie? Nē, tur vēl trīs ir mazāk bērni, tur man jā. Ir problēmas ar to pusi, bet jā. Jā, ar Valdi. Valdis vispār dzīvoja pie manas 3 gadus, teica, vispār non-stopā, teica, es viņu palaidu, viņam ir 9. klase, viņam diezgan nopietns pasākums ir jāpabeidz, un tur ir problēmas, es palaidu viņu pie mammas. Mamma tagad bija, nu, pirmā mana sieva, teica, ņemās ar to, un Keitija jau man ir jau 20 gadi, jā, tā kā tur pa laikam mēs uzrakstam, kas ko kā, viņai savus draugus uzvan, jā, bet, protams, ka par retam un tā tālāk mani savu, viņai savu dzīvi, jā, un bet tādā ziņā, kad, jā, tas ir tā arī šobrīd ir man. Jā, klausies, outlet veikala dīklis dāvina tev par die konjaku vecīt. Nu, es zinu, tu teici, ka tikai rumu, jā, teorētiski. Nē, jā. Bet konjaku, bet šeit vecīt ir ekskluzīvs, viņš ir labs vecīt. Nu, tā, zin, 50 vecīt. Jā. Pie uzliec vecos NBA mačus, ja, kur Detroit pret Čikāgu un tādu 50, viņš zin, kā. Jā. Nu, tas tev no, no mūsu pieticīgās programmas, jā. Paldies, super, viss iznājumi, kas man insē. Nu, galvenais jā, lai tev ir, lai ir sīkē un tu dar svētīgi darbs, tas individuālais darbs ar spēlētākas. Visiem ir tā pietros, ka būtu teiksim, 90. Gados bijis kāds vecis, kas individuāli pašancē ar tavu crossover, ar tavu garām gājienu, ar tavu tur stebaku kaut kādu šito visu. Un vēl viens, ko es mēs nepieminējam, runājām, kas ir man tam individuālajam darbam, viss ir tās nometnes, ja, ko es šobrīd veidoju kopā ar spāņu treneriem, ja, kas ir Real Madrid sistēmas treneri, kas ir top levels. Ja. Un reizi gadā pie manas ir nometne, ja, es savācu visus treners, ko es domāju perspektīvākos jaunos un tā tālāk. Ir labs treners, lai Latvijas no sastāv un plus trīs spāņu treneri. Tā kā man katru gadu tas notiek, un, zin kā, man ideja ir vispār tāda ar laiku taisīt tādu, kā lai saka, plašāk to procesu, ja vairāk ar ārzemniekiem, ja, lai tomēr mums tajā treniņa procesā tie jaunie kopā miksējās ar ārzemniekiem arī tajā nometnē. Bet nometnes pilns, jā. Nometnes pilns, pagājuši, kad bija pirmā nometne, 50 cilvēki bija un 50 bērni bija, tā kā 10 treneri man bija sastāvā un tiešām tas treniņš, tā nometne ir tiešām ļoti kvalitatīva, no rīta ir smags darbs. Vakarā, jā, no rīta vairāk individuāli 2-3 stundas strādā un vakarā vairāk ir komandas darbs, jā, tas ir vairāk, kur māca IQ, basketbolu, visādi ātri uzbrukumi, pick and roll, aizsardzības un tā tālāk. Jā. Lebrons vai Jordans, kurš labākais visu laiku spēlētājs? Un šito visu jā, runā. Jā, stulbs jautājums. Es esmu abas divas piedzīvojis. Un es uzskatu, ka viens bija tajā laikā labākais, un Lebrons ir šitajā laikā labākais. Un es domāju, ka ar Jordanu vispār nevajadzētu nevienu salīdzināt, jo tas ir vispār tas pirmais, kas iedeva basketbolam visu. Jā. Un Lebrons ir akal turpinātājs, ja mēs skatāmies no tāda viedokļa. Jā. Un tam ir 6 tituli, Lebronam ir 4. Jā. Lebrons ir vairāk gājis tādu grūto ceļu cauri. Jā. Daudz zaudējis, izaudzis kā personība. Jā. Jordans vienkārši haļavčiks, es saku. Jā. Pa lielam viņam bija laba komandas biedra, viņš bija pats labs, viņam bija labs treners, viņš vinnēja tos 6 titulus. Un tāpēc tādā ziņā, nu, ja mēs skatāmies no veiksmes faktora, tad Jordanu tu nevar salīdzināt pat vispār. Un viens ir veidotājs, otrs ir mašīna, skorer. Jā. Jordans bija, nu, viņš met visu laiku iekšā, viņš līdzīgs Kobem, ja. Lebrons ir visu, viņš dara, rebounds, piespēles, veidotājs un tā tālāk. Tā kā, nu, tā grūti salīdzināt viņus vispār. Labi, visu paldies, mīļie draugi, šodien mums redzījumā bija tieši basketbola treneris Kristaps Valters. Jā, jā. Noteikti. Un paldies, skatījāties, šērojiet, laikojiet un arī komentējiet droši, jo tieši komentāri izrādās, ka veido pozitīvu algoritmu YouTube'am.
Tā kā dariet to rūpības un debilismu, protams, kad dzēsīs, jūs to visi zināt. Un nekāds tajā ziņā nav mainījies. Paldies. Šodien tas viss pagaidām. Atā. Paldies. Labvakar. Un, mīļie skatītāji, ja jūs esat outlet veikala tīklā un ieraugot šādu kartonu kasti ar vīna četrpaku, ja, tad tā nav parasti vīna četrpaka. Tur ir iekšā ar promo kods. Šo promo kodu jūs dodaties iekšā outlet mājaslapā. Vadiet kodu iekšā konkrētajā datumā, kas ir norādīts, un jūs onlainā viss šis četri vīna pudeles visdrīzāk arī pievieksiet, bet nevis vienkārši tā parās, bet tiešsaistē kopā ar profesionālu vīnzini, kurš jums izstāstīs, kā pareizi iemalkot, kas ir tas pa vīniņu, kas ir tas pa vīniņu, un jūs tur vairāk cilvēku kopā onlainā būsiet sapulcējušies visi tādi, kas ir iegādājušies šādas kartonu kas, un kopā forši izdzersiet, bet profesionāla vīnziņa vadībā. Tā kā izmantot šo iespēju. Šobrīd, netik vieglos laikos, mūs atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Katru mēnesi ap 500 kredītņēmēju samazina savu procentu likmi, ikmēnešu maksājumu un atmaksas termiņu. Ja tev ir vismaz viens kredīts, pārkreditācija, ja besošā procentu likmes samazināšana ir visefektīvākais veids, kā kompensēt pieaugošās cenas. Piedāvājums tikai saimnieciskās darbības veicējiem. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.